draugi. Ingo un kur tas ir? Pagarnu pēmā. Jā. Priekšā nobērā, viņu maz neies apkuķies. Tas sargašo man. Viņš pasījās, viņš augstāk. Nu, paskaties man tagad. Jū, kā zaļais. Vai tas baltais? Zaļais. Ir ir traukšā. Cip, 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 cip. Ev, kukuški, ev. Tev vēl vajag? Tu bija rakstīt cilvēku augumā. No, Multi dobi. Jūdā, vai šķiet, bet okay. Negribēs. Nu, tad ņem pačiem. Sākas ir paucis un es neko negribīšu. Kukuku. Es negribu. Viņam svarīgāka nodarbe. O, tam jau ir tī ļūbi. Tas pārēdies? Ko? Gribi? Iegašojās. Ejo, reku, ir uz Somāliju. Tu man esi viņam riekšu. Un tā Soma tāda pa lieli stiepsies. O, redzi, viņš žēd. Būri tā jā. Un ķepsīnī priekšā. Nebaig? Tumā? Beidzot ieraudzīju kādu ar pupu. Ui, būt šīts pirmi. Meklē to pupu? Jā, jā, gan mammai tu. Somā ir kaut kas. Ir končas. Viņš sākumā to mammu pabakstīja aiz astes tā, un tad aplīd viņai priekšā. Kur man iet? Man jau negrib straucēt. Ja vismaz var lauku. Viņš ieklepo. Pie, mamma. Te no tās puses. Man var jau redzēt to galviņu. Pietupies un dod sauju, viņa viņš ēdīs tas. Šitas? Ne šitā māma, bet nu... Otrs? Jā, jā, kam nav tas pups. Tas ir tētis? Nezinu. Jā, varētu būt, jo viņš visu laiku tāds skatījās. Pēc jau ieraudzīja arī Somas, visur visiem zvaniešu. Tas ir vēlāk, jau domā. Nu, tam slaistam nedod. Jā, tas ir galvenais.